Re, viss ēters ir te! Visi bijušie, esošie un topošie dziedātāji aicināti pieteikties 18. novembra valsts svētku koncerta apvienotajā kori. Ar šādu aicinājumu Kuldīgas kultūras dzīves rīkotāji pie iedzīvotājiem vērsās oktobra sākumā, un ideja guva lielu atsaucību. Izaicinājumam mēnešu laikā apgūt 16 dziesmas ļāvies neviens vien, kurš ikdienā korī nedzied. Un šāds kopkors Kuldīgā Latvijas dzimšanas dienā uzstāsies pirmoreiz. Sācies ģenerāla mēģinājums kopkorim, kurš 18. novembrī Kuldīgas rātslaukumā kāps uz skatuvis, lai ikvienu priecētu ar svētku koncertu. Savu ideju, ka Latvijas dzimšanas dienā koriem jādzied kopā, Ernesta Vīgnera, Kuldīgas mūzikas skolas direktore Andra Zvejniece, īstenoja jau pirms 3 gadiem, bet šai reizē papildu koriem aicināts ikviens dziedāt varošais, kurš vēlas būt koristu rindās. Viņa saka, tā varam svinēt savu tautu, savu zemi un novērtēt katru dienu, ka varam dzīvot brīvā valstī. Tie kori dziedātāji, kas jau ir ar pieredzi, var ļoti labi palīdzēt tiem, kuri nav dziedājuši, un tas ir tāds liels atspaids. Līdz ar to es neesmu jutusi šoreiz pat tādu kaut kādu saspringumu. Mēs kaut kā ļoti labi visā plānveidīgi mēs ejam uz priekšu un gatavojamies. Galvenais, lai ir skaņa un lai ir īstā emocija, ko pašiem piedzīvot un dot citiem. Un šai idejai atsaucies nemazums cilvēku. Ieva Knapše, mērojusi ceļu no Liepājas. Tas kopkori, tā viss tā svētka sajūta, kad jūs esat visi kopā un dziedat un vienojaties tajā dziesmā. Un tās ir tādas neaprakstāmas sajūtas, un es arī šo uzskatu kā tādas mazos dziesmu svētkas. 18. novembris man vispār ir ļoti īpaša svēta. Kopā ar ģimeni, ar draugiem mēs viņus atzīmējam. Pieteicāmies gandrīz visu kompāniju. Pēc tam nolēmām arī kopā svinēt svētkus, uzklāt baltu galdaut un ēst vakariņas kopā. Īveta Enberga ikdienā strādā kulinārijā. Viņa neslēpj, ka ļoti patīk dziedāt korī, bet ikdienā nesenākot laika. Dziesma ļauj vairāk izjust Latviju un identitāti. Dod to laimes sajūtu un vispār es ieteiku katram dziedāt. Jo dziedāšana palīdz, dziedāšana dod jaunas draugas, dziedāšana dod labāk noskaņojumu, labāk veselību. Paņemam šo liteni zemi pēdējo reizi, ja? Pa beigām, paskaties beigās uz vārdu. Ja? Viens, divi, pa! Jāteic gan, ka repertuārs nav no tiem vieglākajiem. Tās ir 16 dziesmas, gan labi zināmas mūsdienu kormūzikas dziesmas, gan populāri mūzikas aranžējumi. Dziesmu apgūšanai bijis atvēlēts nedaudz vairāk par mēnesi. Neviens vien no uzrunātajiem dalībniekiem, kuri ikdienā korī nedzied, atzina, ka tas bijis liels izaicinājums, bet vēlme būt kopkorī svētkos ņēmusi virsroku. Mūzikas skolas esam beidzis, notas it kā pazīst, bet tas ir jau kaut kādi 11 gadi, ka es neesmu no notīm dziedājis un atnācis pirmo mēģinājumu. Ierauk tās notis un tu nesaproti vispār, kur kā jādzied vispār, kur tu vispār tu esi tenors vai tu esi bass, kas tu vispār ir vai es, bet kaut kā ar kolēģi palīdzību varbūt sanācis. Kopkūrī sadziedāsies vairāk nekā 80 dziedātāju. Jāteic, ka to ar savām balsīm varēs kuplināt arī skatītāji, jo uz ekrāna būs redzami vārdi. Ieva Benefelda, Lants Pešavits, Skrundas televīzija.